bija grūta spēle pirmā šīs sezonā. Daudz kas mums nesanāca tieši pirmajā puslaikā. Bet spēle gandrīz vai pabeidzās ar to sarkano kartīti. Jā. Tāpēc mēs palikām 10 spēlētāju sastāvā. Otrais puslaiks sākās cerīgāk, jā, iesitām vārtus, bet tomēr varējām būt otros. Labs bija moments Borisovam, jā, bet, nu, diemžēl pēc tam ielīdām paši. Un, nu, grūti spēlēt tādu spēli, kad tik rupjas kļūdas aizsardzība. Jā. Nu, mēs nevarējām izveidot nostādīt savu spēli, jā, tikai tāpēc, ka, nu, ļoti daudz kļūdu piespēlēs, ļoti daudz brāķa un rupjās tās kļūdas, par kurām mūsu pretinieks mūsu sodīja vienkārši. Viss, paldies.